Re, viss ēters ir te! Latviešu literatūras klasiķa Rudolfa Blaumaņa 160. jubilejas mēnesī janvārī klajā ir nākusi vērtīga monogrāfija Pavērsiens Rudolfs Blaumanis latviešu un Eiropas literatūrā. Pētījuma 5 nodaļās monogrāfijas autors Benedikts Kalnočs novatoriski stāsta par Rudolfa Blaumaņa daira 19. un 20. Gadsimta mijā latviešu un Eiropas rakstniecības ietvarā. Monogrāfija izdevis Latvijas Universitātes folkloras un mākslas institūts un par to vairāk stāsta Ilze Stranga. Lai izprastu latviešu literatūras klasiķa Rudolfa Blaumaņa dzīves laika kontekstus, vērtīgās monogrāfijas Pavērsiens Rudolfs Blaumanis latviešu un Eiropas literatūrā, autors Benedikts Kalnačs rosina stāstu filmēt, ielūkojoties Jaņa Rozentāla darbos. Blaumaņa radošais darbs ir cieši savijies ar citu mākslu meistariem. Apmēram 90. gados, gadsimta beigās jau, viņš neierauga latviešu rakstniecībā to, ko viņš gribētu ieraudzīt, to, kas viņu stimulē vai dod viņam jaunas ierosumus. Bet tieši glezniecībā, tieši saskarē, piemēram, ar Rozentālu, kādu brīdi arī Vilhelms Purvīts ir pie viņa dzīvojis, viņš arī atsaucas uz to, viņš redzēs, kā Purvīts strādā. Viņu ļoti cieši piesaistā šie mākslinieki, kuri veido jaunu stāstu un līdzīgi viņam pašam, viņi arī ir studējuši ārpus Latvijas, un pēc tam atgriežoties, viņi ierauga to pašu sabiedrību, jau mazliet citām acīm. Monogrāfijā aplūkoti tie Blaumaņa daļredzes aspekti, kas uzrāda viņa literārās darbības novatorismu. Kā viņš prata 19. un 20. Gadsimta mijā saredzēt ciešo saikni ar Eiropas literatūras un mākslas attīstību. Par skrodarienām Silmečos es atradu pats sev ļoti interesantus piemērus no etnogrāfiskās mākslas izstādes, kas notika 96. Gadā Rīgā, kur faktiski tika parādīti šie dziesmas vai tautas, teiksim, tradīcijas tādā koncertu uzvedumu veidā. Un man liekas, ka Blaumanis no šī te idejas, kas tolaik arī tika aprakstīta presē, ka tautas tradīcijas ir jāielikt konkrētās ikdienas situācijās. Un tas jau varbūt savā veidā ir tas skrodarienas Silmečos brīnums. Pētījuma 5 notļās Blaumaņa darbība analizēta vācbaltiešu sabiedrības un kultūras procesu kontekstā, aplūkot saiknes starp Blaumaņa darbiem un populāro literatūru. Darbs aplūko latviešu literāro tradīciju, skaidrot mīja darba ar Blaumaņa laikabiedriem glezniecībā un mūzikā. Saistošas rakstnieku biogrāfijas un kultūras konteksti ir nodaļā laika līnija. Blaumanis ļoti daudz paņem un iegūst no Eiropas literatūras, bet viņš to izveido par savu rokrakstu. Un man liekas, ka Blaumanis arī nav uzrakstījis īsti nevienu rindu, vismaz tajos pabeigtajos, nostrādātajos literārajos darbos, kurai viņš pats neticētu. Ir izdevies ielūkoties vai pienākt klāt Blaumanim tuvāk, nekā tas ir darīts līdz šim. Un ļoti gribētos, ka lasītājs to arī ieraug un pēc tam ar prieku atgriež pie Blaumaņa. Benedikta Kalnača monogrāfija Pavērsiens Rudolfs Blaumanis latviešu un Eiropas literatūrā rakstnieka 160. Jubilejas gadā lasītāji rosina meklēt dažādas nozīmīgas kultūras sakarības. Ilze Stranga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.